Jā, jūs vienkārši redzēt, kāds ir jūsu stils. Pa lielam parasti tā, ka šī ir mana zona, kur es spēlēju PlayStation, bet tā kā šodien ir tik spilgts sastāvs, es domāju, ka man šeit nav ko darīt, jo man arī īstumā jāiet ar pišķiņu pastrādāt. Jā. Tā kā vienkārši jā, parādiet, kā jūs braukājat un Pagad, kur ir gāze? Es nezinu, kur bremze, bet noteikti zinu, kur gāze. Super, jā. Kur ir gāze? Veicās. Atā. Nu, tad te mēs esam sākuši braukt. Jā. Es kur mums jābrauc par? Vienkārši braukt. Vienkārši braukt. Bet jūs esat kādreiz tā kā domājuši, ka jūs gribētu tā braukt pa ielām? Es tāpat ceļu parasti braucu, bet nav. Nu, droši jau, ka nē. Bišķiņ ievērot satiksmes noteikumus. Tā tur gās. Tev būs apietvaros un visu tā, ka nē. Pretējā joslā. Īstenībā es jums kaut ko, kāpēc es apstājos? Pastāst, jā, pastāst. Viss kāpēc beidās. Es apstājos, viss? Sprint race ko? In the driver's para man, feet. Para man, man. Iedod, jā. Tā, nu, kas mēs pārējās. Šitā ir gāze, bremze, es nezinu, ne šitā to jākurģi. Jā. Tad es tur ieslēgšu. Kā varbūt stāst ar mašīnu, kas noticies, vai tā? Interesants kādē? Ko lūdzu, kas ar... Jaunībā, kā saka. Interesants Nu, man bija jaunībā stāsts, kāds man bija stāsts. Nu, kad es tikai sāku mācīties braukt, paņemt tēva mašīnu, tad divreiz sanāca ieskriet. Vienreiz atvērtā lūkā, nē, jā, pirmais bija atvērtā lūkā, to kaut ko salabojām, tad es braucu un aizskatījos uz skaistu mēti un ietriecos miskastē. Nu, tad jau piedodam. Tad bija piedodam. Es nezinu, kā ieslēgt. Piedod. Tā, mums liekas. Sidamais, kā meitene. Un tā skaistā, meitene bija tā siela. Tas bija tā līdz sievai, jā, tas bija manā agrā jaunībā. Jūs gadījumā, jūs zināt, kā aiziet apagrībā man palīdzēt? Back, jā, ne, kurš ir teikt, jau jābūt. Jā, vēl back, exit garāžu vēl. Es garāžā biju? Jā, aiziet. Tad you wanna leave garāžu, yes. Un tu jūs nolis, bet es palīdzēju šādi. Un ja runā par tādām mīļākajām ielām, kas ir jūsu mīļākā iela? Avotu ielu noteikti. Mīļākā iela. Tur, kur gludi. Kur ir gludi? Avotu iela. Avotu iela? Jā. Tādas, man tādas izteiktas ielas nav. Nevar ir. Savā rajonu jāpastāv. Nē, nu, protams, par savu rajonu jāpastāv. Es tāpēc neteikšu, ka, teiksim, Ogrē tur. Tā iela, kas man pie mājas pieejas vismīļākā, jā? Nu jā, tu esi arī. Man ir nogāzes iela, jā. Ak, dieni, es taču arī nemaz nemāku regulēt. Nu, redz, kā. Atpakaļ ir bēki jābūt kaut kur. To tenojas atpakaļ jābūt šitā, nē, šitā, nē. Tāpēc ārmis parasti to daru, jo, nu, zin, kā braukāties. Ā, tas ir kamera mainās. Bet man tā, ja man mīļāk, tad jau jāsaka, man lauku ceļi patīk. Tādā, nu, piemēram, Latgalē tu brauc gan grantētie, gan asfaltētie ceļi, jo tas tomēr ir uzreiz tev panorāma ļoti skaisti. Pa grantēto ceļu? Nu, arī. Galvenais, lai kāds priekšā nebrauc, tad gan ir putekļi, un, protams, tad pazūd viss tas jaukums. Bet ja tu esi pirmais, tad ļoti labi. Jā, tad nekas arī neiet spoguli un logā. Wow, on ir diezgan... Diezgan pārliecinošo, ne? Šādi es noteikti nebrauc. Tu esi likus tiesības par ieņem? Protams. Vienkārši, tu neievērā dažas noteikti. So need for speed. Jums vairāk patīk ātrums vai tāda, nu, tā kā izturība? Ātrums. Man mašīna BMW. Ātrums. Oi, tas ir tāds stereotips, kad BMW, kad BMW tikai ātri brauc. Bet nu tā, man ir pirmais BMW. To zinās? Kādām garāžām tu tur braukā? Es nezinu, kur man ieveda. Tas ir secret spot. Slepenais ceļš. Jums ir pāris reizes, kad jūs ritīgi patarkojat uz ielām ar mašīnu? Es jau tagad... Es neesmu pārgalvīga. Es tagad kopš biju valsts prezidents, man jau vispār nebija iespēja braukt pēc stūri. Man jau aizliegts braukt. Bet kaut kribas, ja? Un arī tagad. Tagad nav vēlams braukt, jā, tā kā tas jau... Kāpēc tagad nav vēlams braukt? Nu, tāpēc, ka bēdz būt taču dažādas situācijas, jā, nu, un ja tu pēkšņi iekļūsi kādā avārijā, un tur sēdēs, teiksim, prezidents pie stūres, nu, kāpēc tam tu uz medijiem skaidrosi, jā, ka tad prezidents tur trāpīs avārijā, un tad tas būs vesels stāsts, jā, protams, jā, nu... Būtu par ko rakstīt. Nu, būtu par ko rakstīt, jā, nedēļu, jā, un tad vēl
visas ekspertīzes, jā, un visu tādu, jā, vai tikai nav tur vēl kādu alkoholu lietojas vai kaut ko, nu, nu kā tas šādās situācijās parasti ir, jā, tā kā, nu. Izklausās, ka jūs varētu uzsaistīt īstenībā arī labu filmu, es sāku jūs tādu scenāriju ritīgi tajā visā stāstā iekšā. Ja jūs varētu, ja jūs vienu filmu varētu pats izveidot, kādu žanru tā būtu? Komēdija, drāma? Kā atpakaļvēr? Komēdija. Komēdija? Jā, man patīk joki. Kura pēdējā filma, kur jūs nostījāties? Oi, tad pēdējā laikā reti, kad... Šurika piedzīvojumi rādīja pirms jaunā gada. Kādā? Ah, Šurika piedzīvojumi jūs bija pēdējā? Jā. Nu, no komēdijām, kas nāk prātā, jo pirms jaunā gada kaut kad vienā kanālā rādīja. Nu, tad, kā teikt, atcerēties bērnību, jā, par... pazīstamiem jociņiem un tekstiem, jo tā kā, nu, tas... Pirms tam jūs teicāt to, ka, nu, pa ielām nedrīkst braukāt agresīvi, noedrīzāk jūs vienkārši neesat tā stila piekritēji, bet vai trasēs, nu, teikt, mums ir daudz trases, kur drīkst aizbraukt un paņemt to pašu mašīnu, viņiems vietas ir gadījies kaut ko tādu, kādreiz izmēģināt? Es esmu jābraukt pa 3-3 trasē. Nu, 3-3 trasē ir sanācis braukt, bet tur tā kā tajos drošas braukšanas skolā, jā, tas jau, aha, tur. Es nepiekoju pie tādu, jo man bija ļoti liela vilšanās, ka es mēģināju ielīst kartingā un es neielīgu. Man uzreiz sirds trauma un es sirds, bet trauma ir uzreiz. Un principā nav nu viena brīdī tāda. Jā, tad, nē, nu var jau, bet nu, baigi nav forši salocījies un to sēdi brauc kaut kā. Jā. Tāpēc. Nu, tev jau, man jau ir sarežģīti, nu, jāmeklē mašīnas. Modelis un nu kartings pavisam ir trakiem. Nu vainīgs un galīgs. Es vēl nezinu, kur es... Viņi ir šoferis, varbūt jums pastarēt. Redzēju, kur man jābrauc. Tur ir bija augstsaldnes. Te nav uzlicis uz cik brau... Uz 10! Tieši kā gājies. Par ielām runājot, kur ir jūsu mīļākā iela? Es jau to jautāju. Ā, tu jau pajautāji? Bija, ja? Tu tā centies, cik labi sanāca. Bet Anet atbildēja avotu un... Nē, es neatbildēju avotu. Nē, Kaspars avot, ja? Jā, jo tur ir glūda braukšana. Tur ir glūds sēžu, ļoti šaurs un tur nebrauc laikam. Man tas nekad... īstenībā mīļākais ir, kad es braucu uz mājām, jo man 5 km gan īsti jābrauc ir par meža ceļu. Un tad ir ļoti skaisti. Nav ne mašīnas, ne cilvēki, tu un daba. Bet tāds iztaisīts ceļš, vai viņš tāds? Nē, grants ceļš. Meža ceļš, grants ceļš. Tad jau gan jau, kad tieši jūs ļoti gaidat, kad būs sniegs, jo tas notiek vispār klasikēns laiks. Jā, un man tas mīļākais gada laiks ir ziņa. Un es saprotu, ka nebūs sniega. Un kā ir šobrīd, gan jau plānojot kaut procentu, nezinu, uz Austriju kaut kur uz pakaļ sniegam skriesi? Nu, teiksim, jo es skriešu, es šo sestdienu braucu, visu man apnika, es uz Austriju. Jā. Nē, īstenībā es gribētu aizbraukt uz kalniem, kur ir sniegs, un iemācīties slēpot. Jo, kad bijis sportists, tad tev nedrīkst tādas. Citu sporta veids pieko. Starp citu, jā, jo es pats arī bijis basketbols, es gan ātrāk noslēdzu karjeru, bet man tieši tā bija tā viena lieta, kas man... Jā, es tikai neturpināju, es pabeidzu sporta skolu un visu. Bet tas, ka tieši kaut vien nevarēju slēpot, tas bija tās viens punkts. Sporta skola? Jā, nu neļāva tā kā, jā, jo tas ir traumatiski. Es tieši ziemā nometnēs skrējām un ar slēpēm slēpojām. No saka, kalna. Sirdī. Ā, no kalna? Jā. No kalna, nē. Arī. Jā, jo es jau tieši no kalna domāju. Es domāju, tā distance. Jā, distance mums, protams, atļāva, un to neviens tur lielā starā nekad nebija. Bet no kalna, nē. No kalna tikai rābolīt. Jā, no kalna rābolīt, pa ledu vēl. Jā. Nu, varbūt tu vēl pēdējā auto? Jā. Jā, nekam rauķi, nevajag pabraut. Jā. Tas ir, īstenībā, no manas puses, laikam, tas arī viss ir īstenībā liels prieks, ka šajā vietā ir bijuši tādi cilvēki. Jā, jums savstarpēji ir ļoti labs. Kā ļoti forša ķīmija jūs starpā, es teiktu, kā ir. Tieši tagad beidzās, jā? Lai kā jāiet mājās. Paldies! Tas ir visu laiku, jā. Paldies! Es ļoti citīgi sakāju, jo man ir gadījies, ka aiziet pēc. Paldies! Kur es tavu slīdus?